Rihard, no sākuma par to pirmā puslaika seju, šķita, ka nedaudz pretkustība. Pastāst, kā tu to momentu redzēji un cik sarežģīts tas bija? Bija mazliet tāda, tas negaidīja situācija, bet viņi kaut kā ļoti viegli tik galā mūsu aizsardzību malā. Un jā, bija tāds dinamiski epizodi ļoti ir svarīgi. Tā kā tehniski nav tik viegli. Jānostrādā ar kājām, jāapstājās, jāapspēj norēģēt, jāsanāk pretkustību. Dažreiz ir tā, ka mēģina aizskriet uz to pareizāko pozīciju un beigās nepaspēja sagatavoties sitienam. Kaut kā šoreiz paveica. Citādāk, kā tu spēli redzēji? Ļoti smaga spēle, protams, ļoti smaga. Mēs jau zinājām, ka būs smaga, bet varbūt beigās nedomājām, ka tik ļoti ilgi mums tas gols nāks. Principā, es domāju, ka mēs arī, mums kaut kā grūtāk arī vedās ar to momentu izveidošanu. Bet nav viegli, protams, spēlēt ar šī laukuma, ir jābūt arbūt gudrākiem. Mums arbūt to būs labi pieredze nākotnē arī, un kā tieši no šīs. Jo Daugavpils ļoti grūta vieta, kur paņem punktus arī. Es savā karjerā jau virslīgā esmu ļoti daudz punktus zaudējis. Svarīgs punkts šitajā laukumā un arī celtniekā, tā kā tā ir tāda sava specifika. Pie 0-0 rezultāta, mēs saprotam, ka gribam uzvarēt, bet pavisam noteikti nedrīkstam ielaist vārds un zaudēt. Kā šis tas tāds balans varbūt tev kā vārdsargam bija, ka tu saproti, ka tu noteikti ielaist nevari, tu nevari ietekmēt vārdu gūšanu, bet tā nulīti jāatstāj. Nu jā, protams, emocijas ir daudz un jātiek ar viņām galā, ja nevar arī pa daudz sākt, tur tā kā gribēt uz priekšu un laiks teikties un kaut ko izdomā, kaut ko atvest litākie gadījumā, protams, tā kā es arī pats pie savas domāju spēles laikā, ka nav tā, ka neizšķirs mums darbi, mēs vēl projām būtu arī pirmie. Tā kā ar matemātiku labāk nenodarboties, bet svarīgākais vienkārši saglabāt vēsu galvu un turpināt vienkārši darīt visas tās lietas, ar kur palīdzību mēs esam tikuši līdz šim brīdim. Un nekas jau nemainās, vienkārši viss ir jādara pareizi. Jābūt pacietīgam aizsardzībā un visiem jādara savus darbus apzinīgi, un tad jau tas rezultāts atnāks. Viņš šodien nāca ilgāk, bet viņš atnāca. Pagājušajā sezonā jau bija čempions. Vai varam teikt, ka tās pēdējās spēles, tas ir loģiski, ka viņas būs sarežģītas, smagas, psiholoģiski, fiziski un tā tālāk? Jā, es domāju, šogad varbūt mums tiešām ir tā sajūta, ka mēs jau ļoti ilgi jau mēs spēlējam ar to 3 punktu starpību. Taču es domāju, ka mēs arī, varbūt tā specifika tāda mazliet savādāk, jo tomēr pagājušajā sezonā bija tā kā jau tāds mazliet, tas kas labums, bet bija jau tā kā lielāks tas atrāviens, mazliet, un tad sanāca paslīdēt dažās spēlēs, un arī man tā bija ļoti tāda, diezgan liela tāda mācība, ka nedrīkst izslēties, jo, uz to viss rāda, ka atkal viss izšķirsies pēdējā spēlē, tāpat kā pagājušajā gadu, Bet tagad mums katra spēle, tā pēdējā spēle, jā, tā kā tas ir tāds interesants laiks futbolā. Tāpēc mēs arī spēlējam, es domāju, mēs visi esam pateicīgi, ka mums ir tāda iespēja tagad. Ok, paldies. Paldies liels.